Ja runājam par laikapstākļiem, nu tad šis rīts es gribētu teikt, ka lutina, jo ir saulains, bet dienas laikā atkal sagaidīsim nokrišņus, bet to, ko mums atnesīs nākamā nedēļa, tas jau viss par pavasari neliecinās, jo būs augstāks un sagaidīsim arī sniegu, bet nu vairāk par šī brīža situāciju un šo pavasarīgo rītu, jo rīts ir silts, gaisa temperatūra visā Latvijā lielākoties svārstās no plus 5 līdz plus 8 grādiem, nedaudz vēsāks vietām Kurzemes pusē un piekrastē. Puši lēns līdz mērens vējš, debesis brīžiem skaidrojas un šajās rīta stundās nokrišņi nav novērojami. Bet dienas laikā gan Latviju vakarpusē tātad no rietumiem sasniegs jauna un plaša nokrišņu zona, kas daudz viet Latvijā atkal atnesīs lietu un brīžiem līs arī stiprāk. Dienas gaitā tātad mākoņu daudzums arī pakāpeniski palielināsies, tomēr diena būs silta un patīkama, gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā sasniegs plus 6, plus 13 grādus un par pāris grādiem vēsāks būs vietām piekrastē.